Re, viss ēters ir te! Lai arī mazlietiņ vējaināks rīts nekā citkārt, tomēr gaisa temperatūra ir augsta. Visā valstī 10-13 grādi, lietus mākoņi Latvija ir pamatuši un rīts būs saulains. Vējš piekrastē brāzmās līdz 16 metriem sekundē, bet dienas gaitā no rietumiem pēcpusdienā mākoņi kļūs vairāk, vēlu vakarā Kurzemē līs, bet kopumā šī diena būs saulaina. Un gaisa temperatūra pēcpusdienā paaugstināsies līdz pat 12-15 grādiem, bet vēl siltāks laiks gaidāms valsts centrālajā daļā vietām līdz pat 16 grādiem. Un Vidzemes ziemeļos, kā arī Kurzemes ziemeļdaļā saistībā ar šo pašu ciklonu, kas nesa vētru Igaunijā un Somijā, būs jūtama vējaināks brāzmas līdz 15-17 metriem sekundē, bet valsts dienvidos vēja tik ļoti nejutīs. Un arī Rīgā vēl priekšpusdienā vēja brāzmas būs ap 10 metriem sekundē, bet pēc tam vējš kļūs lēnāks. Rīgā diena būs saulaina un gaisa temperatūra pēcpusdienā paaugstināsies līdz 15 grādiem, tā ka silts laiks līdzīgi kā tas bija arī brīvdienās. Un starp citu, gan sestdien, gan svētdien varēja just, ka gaisā ir dūma, ka bija pasliktināta gaisa kvalitāte daudzviet Latvijas centrālajā un rietumdaļā, bet pēc vējainās nakts gaiss ir kļuvis tīrāks un dzidrāks, to arī varēs labi redzēt, kad saule būs uzlekusi. Bet par laikapstākļiem turpmāk rītdiena vēl arī silta, bet jau nākamajā naktī Latvijas šķērsos plaša lietus zona, nakts otrajā pusē un rīta stundās valsts centrālajā un austrumdaļā līs ilgstoši brīžiem stipri, gaisa temperatūra naktī no 7 līdz 12 grādiem, rīta 12-15 grādiem. Tāda rītdienas gaitā vairs tikai vietām un īslaicīgas lietas parādīsies arī saule, bet joprojām diezgan brāzmains vējš līdz 14-15 metriem sekundē, bet izmaiņas laikapstākļos būtiskākas sāksies trešdien. Temperatūras ziņā, jo iegriezīsies rietumu ziemeļrietumu vējš un gaisa temperatūra sāks pazemināties naktī no 3 līdz 8 grādiem. Bet dienā vairs tikai 5 līdz 10 grādi. Vietām īslaicīgi līs piekrastē iespējams lokāls stiprāks lietusgādes naktī nav izslēgts arī pērkona negaiss un krusa vietām. Un nedēļas otrajā pusē temperatūra naktīs vēl mazliet zemāka. Ceturtdienas rītā vietām iespējams arī temperatūras noslīdēšana zem nulles. Bet par to plašāk jau pēc aptājumā.